100 gadu valstī un 100 gadu cilvēka mūžam. Tiem, kuri šogad atzīmē gadsimta jubileju, dzīves cieši savijušās ar Latvijas likteni. Viena no viņiem ir skrundeniece Anna Stabe, kuras dzīves pamatakmeņi ir dievs, darbs un labestība. Vairāk stāsta Skrundes TV. Skrundeniece Annu Stabi visi mīļi dēvē par Anniņu. Viņa pati saka, esmu 8 mēnešus vecāka par Latviju. Un jāteic, tāpat kā Latvijas, arī Annas mūžs nav bijis no vieglajiem. Viņa dzimusi kalpu ģimenē, bijuši 4 bērni, 3 māsas un brālis. Dzīve iemācījusi būt pieticīgai. Viņa saka, no bērniem sēdieniem atmiņā palikuši kartupeļi, skāputri, siļķis un pareizē arī speķītis. Tāpat atmiņā ir dziļās ziemas, jo no mājām uz skolu bija jāmēro kādi 7 kilometri. Pa sniegu brīdi tā jau negāja mašīnas, neviens bērns uz skolu, bija jāiet kājām pašiem. Saimnieks pirmdienās brauc uz tirgu Skrundā, tas atved uz skolu, bet sestdien jau gāja mājā kājām. Visu mūžu Anniņa darījusi vienkāršus darbus, bijusi apkopēja, gan sanitāri, strādājusi arī dārzniecībā, un lai arī pašas ģimene nebija svētīta ar bērniem, viņai nekad nav trūcis labu vārdu un darbu citiem. Kā dzīves gaišāko laiku viņa atceras jaunību, bet īpaši grūtos brīžos izdzīvot palīdzējis Dieva vārds. Šobrīd par savām mājām jubilāri sauc aprūpes namu Valtaiķi, bet vēl līdz pērnā gada nogalē viņa varēja pati par sevi parūpēties. Liekas, ka tik daudz nav to gadu. Tāda pat sajūta, kā vakar liekas tā, ka uz kādu 60-70 gadu. Labestīga un izpalīdzīga, sirds cilvēks. Tā Anniņu raksturo gan uzrunātie rādi, gan aprūpes nama darbinieki. Viņa vienmēr pateiks paldies. Viņa vienmēr mūs sagaida ar smaidu, un tas ir tik bezgalu patīkami pie tāda cilvēka iet, kas pateicīgs par viņu. Viss pilnīgi par katru sīkumu. Nekad viņi ne par vienu nav neko sliktu pateikusi, vienmēr viņi par visiem priecājās, vienmēr viņi ir smaidīgi un nekad viņai nav neviens pārmetums par dzīvi. Nekad, nekad. Ja mēs būtu tik pieticīgi, ja mēs būtu tik labsirdīgi, pacietīgi un labi pret visiem cilvēkiem, tad mēs noteikti dzīvotu tikpat ilgi. Noteikti. Ko vēlēt savai vienaudzei Latvijai dzimšanas dienā? Latvijā saules mūžu dzīvot, nepiedzīvot vai kars un briesms. Ieva Benefelda, Lanspēr Švits, Skrundas televīzija.